Šobrīd grupa Līvi turpina tradīcijas un arī šogad rīkos Līvu dziesmu svētkus. Tie notiks jau šo sestdien Pāvilostā atpūtas vietā Fontaine Rock City. Ja dziesmas, mūziķi, daudz dažādu pārsteigumu, tas viss vienu vietu, bet šorīt mūziķis Ainars Virga ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Prieks redzēt, sapsit, kuro reizi jau notiks Līvu dziesmu svētki. Es neesmu skaitis, bet Pāvilostā notiks trešo reizi. Jau trešo reizi tāds. Pirms tam tas bija Liepājā, Pūtvēņos notika. Un Pūtvēņiem bija visādi remonta darbi. Tā vēstura krietni sanāk, vai ne? Jā. Kas vislabāk raksturo to atmosfēru, to noskaņu šajos dziesmu sēkos tieši Pāvilostā? Tāpēc, ka tur ir ļoti mājīgi, ļoti viesmīlīga vide. Un tur brīvā dabā ir, un tas viss palielina to efektu tikai. Kāda programma šim gadam iecerēta? Nu, parasti programma ir tā kā pēc tādas, nu, rāmi. No sākuma ir kori ar solistiem, dzied Līvu dziesmas, un tad ir rokkoncerts. Tur rok ansambļi spēlē rokmuzīku. Ja gribas ar tādu kārtīgu ballīti noslēgt vasaru, tad es saprotu, tā ir vietas, kur doties. Tieši tā. Bet kā kormūzika tāds varbūt mierīgāks tas sākums, un tad tā rokmūzika aiziet tā visu nakts garumā, tad ballīti parasti. Tieši koriem, tad tā nav nekāda mierīgāka mūzika. Nav jau, Līva mūzika jau nav nekas mierīgs, vai ne? Tur jau tā lieta, koriem tas ir tāda izklaida, riktīga. Izklaida, nu varbūt arī nedaudz savu veidu izaicinājums, vai ne? Ko mēs šajā rītā dzirdēsim? Es nebiju domājis spēlēt. Es biju domājis vienkārši tam. Bet ģitāra līdzi. Bet ja jau mēs piedētām, tad vajag. Nu, okei, labi, tad es varu kaut ko nospēlēt. Mēs būsim pagodināti. Okei. Nēc zāle, nēc arī puķe, nēc puķe, nec arī krūms, līvs, tas ir koks, līvs, tas ir spoks, līvs, tas ir spoku koks. Nec zemē, nec arī jūrā, jūrā, nec debesī, zap zemi un debesī, sapņojies līvs, poku koks. No vakardienas caur šo dienu, caur šo dienu, uz rītdienu, laika upelei pāri laipu liek, līvs, poku koks. No vakardienas caur šo dienu, uz rītdienu, laika upelei pāri laipu liek, līvs, poku koks. Spoku koks, spoku koks. Līvu mūžam dzīve arī šo sestdienu Pāvilostā, vai ne? Nu, cik labi, ka tomēr Super. Uzspēlējāt arī. Liels prieks un paldies, un lai izdevusies. Nu, tad kārtīgi ballīdi šo sestdienu. Paldies, Ainars Virga šorīt.